kādas ir sajūtas pirmajā treniņa dienā ar jauno komandu? Ļoti interesants uzskats. Šis projekts ir izdevies, domāju, labi, bet nu, viss jau vēl priekšā. Tad jau redzēsim, kāds būs rezultāts. Bet nu, es uzskatu, ka būs viss kārtībā. Tu pirmī teici, lai es runāju ar galveno, tad jūs esat jau sadalījuši lomas. Rihards ir galvenais treneris un tu būsi kas? Nu, es būšu asistenta treneris, palīdzēšu viņam, bet nu, galvenais jau notiek, ka viņš ir. Kāpēc atslēma? Nu, tāpēc, ka viņš bija kapteins izlozē, tad es uzskatu, ka viņš arī ir atbildīgs tādā ziņā par izvēli, kurš spēlēs, varbūt ko darīs un treniņos. Kā notika gatavošanās šai dienai un kā tas notiks turpmāk? Mēs atnākam spontāni tās idejas, kādas varētu ko darīt. Šodien arī redzat futbolu spēlēm, tas tā, lai interesantāk varbūt jauniešiem patiks, lai nav uzreiz basketbols. Kā tev liekas, vai šie puiši būs labi basketbola spēlētāji piekdien, kad būs fināls un kad būs jācīnās par uzvaru? Jā, protams, mēs tikai ejam uz uzvaru. Es negribēju tev atraut no futbola, tu biji iekars futbola spēlē. Kāpēc tāda izvēle trenēties basketu vīrusam, kur spēlē basketbolu, futbolu? Nezinu, droši vien tāpēc, ka pirmā diena negribas, lai Džeka negribas viņas notriek, un lai rītdien neatnāk 5 cilvēki no 12. Izbaudīsim šo nedēļu kopā un piekdien uzspēlēsim, tā kā sacensīsimies par pārējiem. Bet nu var redzēt, ka Džeks tā kā paši priecīgi par to iespēju, un tad jau tikai nu, jāslēgt, tas viss kopā un būs ok. Vai tu kā īpaši gatavojies šai dienai? Bija kaut kāds uztraukums? Nē, noteikti nebija nekāds satraukums. Te jau neviens neatzīmes, liks, neko. Nu, mēs nākam kopā, tagad es redzu, kurš kaut ko māk, kurš kaut ko nemāk, ko vairāk, ko mazāk. Un kā mēģināsim uz piekdienai salikt visu kopā. Bet skaitliski jūs esat mazāk. Laikam jums ir arī pavasara vīruss, ne tikai basketa vīruss. Tas nekas, ka jūs esat tik maz. Nē, es sapratu, ka rītdien būšot vairāk Džeka. Šodien nezinu, kāda iemesla dēļ nav visi atnākuši, bet tā kā mums Džekams ir džinsos un polo krekla arī sporto. Būs, es domāju, ka rīt būs vairāk. Bet uz piekdienu visiem taču būs formas. Es ceru, ka jā, bet varbūt mēs atšķirsimies, varbūt spēlēsim džinsos un polo maikās. Stāstiet, meitenes, kā ir pirmajā dienā strādāt ar meitenēm, kas līdz šim varbūt nav dejojuši tādas dejas, kā dejo karsai meitenes? Nav tik viegli, kā gribētos, bet nav jau arī galīgi slikti. Meitenes ir diezko atsaucīgs un viņam diezko ir labi sanāk. Kā jūs gatavojāt šo deju? Pašas izdomājāt vai kopā ar šīm meitenēm? Mēs pašas izdomājām, mēs vakar satikāmies, mēs izdomājām dažus tā kā, soļus un mēs šobrīd jau tos mācam. Un pēc tam mēs domājam, ka mēs visus kopā izdomāsim kādu piramīdu un kādas soļas vēl. Kā ir? Vai jūs apspriežat arī ar citām savām karsai meitenēm, kas dodas uz citām skolām? Vai turat to noslēpumā, vai konsultējaties vienu ar otru kā labāk? Es tas ir tā kā neviens to negrib atklāt. Gribu, lai visiem būtu tāds wow.